Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru karstumu, kas šodien ir gaidāms no 11:00. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 27:30 vietām 31 grādam, un dienas vidū nevajadzētu ilgstoši uzturēties tiešos saules staros, jālieto aizsarkrēmi, tāpat ir arī jāpadomā par vieglu apģērbu, kādu galvas segu, un tie cilvēki, kuri sirkst ar kādām kroniskām veselības problēmām, tik tiešām jāizvērtē situācija vai dienas vidū doties ārā vai tomēr meklēt un atrasties iekštelpās, bet arī tām būtu jābūt vēdinātām un tomēr, lai nav pārāk karst. Tā kā šodien īpaši sekojam līdz savai veselībai, apkārtējo veselībai un atceramies arī, protams, par vecāku gadagājumu cilvēkiem, bērniem un arī mājdzīvniekiem. Un tātad, diena šodien ir gaidāma saulaina, bez nokrišņiem un arī karsta. Un ļoti iespējams tiks labots arī 30. augusta nacionālais siltuma rekords, kas uzstādīts 1992. Gadā Dagdā, kad gaisa temperatūra paaugstinājās līdz 31,2 grādiem. Un prognozes liecina, ka šodien vietām gaisa temperatūra varētu pārsniegt 30 grādu atzīmi. Rīgā šobrīd rīts ir saulains, diena gaidāma saulaina un karsta, šobrīd Rīgā 15 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz 30-31.